bardo, espadado, nebada, bardo mano, meu bardo, espadado, nebada, rantai, rantai, radiridiri, rantai, ridira, lala, rantai, rantai, radiridiri, rantai, ridira, lala. Nu, lūk, priekpilni un emocionāli bija gaisotni vakar koru karos, dziesmu karos un noteikti ļoti priekpilni un emocionāli būs šī diena svētku dalībnieku gājienā, vai ne? Un mums pie mums ir šobrīd koras Vaidava no Kocēnu novad Vidzemē. Sveicināt! Labdien! Jūs pieteicāt mums kā kori, jaukto kori Vaidava, bet vispār mēs ar dziesmu sākām, mēs esam jaukais kors. Jaukais kors. Vaidaviņa. Uzreiz ļoti praktisku lietu jums vaicāšu. Pirms vēl runāsim par tām gaidām no svētku gājienu un no svētku nedēļas. Es skatos jums krāšņi ziedi, krāšņas rotas šajā vasarā, taču ar tām puķēm ir kā ir. Nu, tieši par to mēs arī domājām, jo mūsu tradīcija vasaras saldriežos ir siet sieru. Bet šogad tā kā sapratām, ka tām puķēm ir kā ir, tad mēs darinājām vainagus. Savām rociņām 20. Jūnijā savas puķītes, pēc tām pirts, rasa un saulīte, un vispār mēs esam gatavi svētkiem. Šķiet, ka svētkos varētu taisīt vai ne arī vainagu? Kādu konkursu un skati, kuram krāšņāks? Nu, īstenībā mēs esam krāšņi, bet droši vien ir arī vēl krāšņākie. Krāšņi, krāšņāki, viskrāšņākie, viskrāšņākie. Es domāju, tas gājiens arī savā ziņā ir tāda kā skate, vienam uz otru paskatīties, satikties. Ko jums nozīmē šis te atklāšanas gājiens? Tas ir laiks, kad tik satraukta sirds. Man nav vārdu tik daudz ko pateikt, bet tas ir laiks. Caur asarām es atceros tos laikus. Jā. Paldies! Paldies par to, ka tāda iespēja ir pabūt atkal kopā pabūt ar visu Latviju. Tas ir vareni. Kas ir tas, ko jūs no šiem svētkiem gaidāt visvairāk? Šie svētki ir unikāli. Un šajos svētkos īstenībā mēs uz viņiem gājām īpaši. Jo tā ir simtgade, tā ir mūsu vēsture, tā ir mūsu dvēseli. Tie esam mēs paši un tas ir vienreizēji. Mums būs arī nākošie svētki, bet šie ir tādi īpaši, lūk, īpaši arī mūsu rotām, īpaši ar to, ka mēs te esam regulāras darbs, un mēs ļoti, ļoti cīnījāmies, un mēs pa visu varu arī gribējām nokļūt šajos svētkos, un mēs te esam. Lūk, esat, un ar to arī sirsnīgi jūs sveicam un novēlam, lai jums tiešām būtu tāda piepildīta, radoša, skanīga un ļoti sirsnīga šī dziesmu un dēļu svētku nedēļa. Jo svētki ir vienu dienu. Šodien viņi sākās, nakšu nav. Nakšu nav. Tur te ir Latvijas televīzija, mūsu operatori un visi pārējie. Finiša nav, ir tikai starts, jā.